Tātad, labu vakaru. Nu, atkal jaunais video. Puiši, meitenes. Sekoju līdzi Lato Lapsam. Lato Lapsa raksta grāmatas. Stāsta par korupciju Latvijā. Stāsta par... Kas tur laikam ir Ruks, ir korumpētākais Latvijas tad policists. Un kādus vēl tur uzvārdus viņš sauc. Nu, var cikot par korupciju Latvijā augstākajos ešalonos. Labāk skatāties Lato Lapsu, viņš visu zina un nosauc visus korumpantu vārdus. Un kas kam ko devis, kas kam ko ņēmis. Un, nu, es visu informāciju smeļos no Lato Lapsas pirms kāda gada. Man bija arī savs viedoklis par bunkusu, ja. Es visiem pastāstīju, kad ja cilvēks lien tādā vietā, kur var zaudēt dzīvību un apzināti to iet un dara, un kas viņš tur bija kaut kāds tiesu izpildītājs vēl, kas viņam ir jārēķinās, ka viņu agrivē vēl novāks. Tad nu, loģiski man ir 55 gadi, un es teiksim, nu jau dzīvē daudz ko saprotu, un redzu tādu lietu. Ja tu iesi pa bērnudāru zaudzinātāju, tad ir maz cerības, ka tevi novāks. Ja tu eji pa tiesu izpildītāju vai pa mentu, ja, tad tu zini, ka tevi novāks jau burtis pirmajā tavā dienesta vai tavā darba gadā. Ja? Nu, tā es nu jau redzu, kā saka, no 69. Gada dzimis puisis saprotu lietas. Tāpēc es tev varu runāt tikai par savu viedokli, par savu saprašanu, ja. Un ja cilvēks iet pa mentu, tad viņš zina, ka viņš jau iet, kā saka, uz zārku. Visi tur policijas akadēmija vai kādi, tie visi ir smertņiki. Viņi ir pielīdzināmi motobraucējiem, jo kā es te pēdējā laikā arī redzu, kad motobraucēji mirst kā utis, tāpēc arī visus mentus un visus pārējos šitos te, kas grib viegli iedzīvoties, vot bunkus, ties vispildītājs un pārējie citi uzvārdi, kurus es nezinu, ja, bet profesijas kā menti, ties vispildītāji, tur tiesneši tie visi, nu, ir paši redziet agri vai vēlu, tur padiezdos nošāva roškalnu kādus, pastieties Latvijas kriminālu vēsturi, kuros padiezdos ir nošauti, novākti un advokāti un pazuduši bez ziņas vēl tagad Latvijā meklē, ja. Tāpēc tie cilvēki noteikti, es savā galvā saprotu, ir bezsmadzeņu radījumi. Es, piemēram, gribu dzīvot, tāpēc es taisu mājas, ja, es taisu stila mājas. Un es būvēju mājas, un es gribu dzīvot, ja? Es nelienu tādās vietās, kur mani vari novākt, ja? Bet ja cilvēks izdomā iet pa policistu, par tiesu izpildītāju, par bunkusu, ja tu gribi kļūt par bunkusu vai ruku, ja? Tad tu zini, ka tevi agri vai vēl novāks, un, vai arī tāds Lato Lapsa nāks un pastāstīs, kādus kukuļus tu ņēmi un par ko, kas un kā. Es jau tur rakstīju video par to, ka bunkusu nošāva alkatības pēc, mankārības pēc, galvenokārt naudas. Šis cilvēks gribēja, nu... Viņš gribēja naudu, viņš dabūja lodi, nu, bet tas ir likumsakarīgi, ja? Ko tad man darīt, ja? Ko man darīt, es varu vienkārši izanalizēt, un šobrīd arī tagad rakstīts kaut kas tur pametis Latviju, kaut kas tur, šitas te, vai kas tur, Bobenko, tu das, tu da, zēnu meitenes, nu, vienīgais, ko es, kā saka, latišu varu jums visiem pateikt un uzsaukt, neiet, nekļūstiet pa mentu, nekļūstiet pa tiesnesi, nekļūstiet pa tiesu izpildītāju, savādāk jūs ļoti ātri savu dzīvi beigsiet. Un Lato Lapsa par to visu stāsta un rāda, jo agri vai vēlu jūs novāks. Nu, jūs paņemsiet tur tādu villu, uzcelsiet tādu māju, tur babītē, tādā pie jūras, tur šur, kur būsi, saka, rukša policijas vai kāds tur. Pastieties Lato Lapsu, viņš ir izkodis visus, kuri policijas amatpersonas ierēģņi vida darbiniece, šitās priekšnieces, kuras kādus kukuļus ņēva, ko darīja. Puiši un meitenes, pastieties Lato Lapsu, pie viņa viss ir redzams, tāpēc es jums pareklamēšu Lato Lapsu, un es vienmēr lieku viņam laikus un skatos un daru. Un brīnos par to, kā cilvēki vienkārši grib šķirties no savām dzīvēm. Kļūt par policijas priekšniekiem, tad zin, ka tev būs lode galvā, zin, kļūt par šitiem te tiesu izpildītājiem, bunkusiem, bunkuriem, pārējiem. Nu, puiši un meitenes, tā kā nauda jūs novedīs pie lodes un pie kapa.